Sveiki, man sauc Andris Mūrnieks, mācos EPS valsts tehnikumā, trešajā kursā par pavāru. Šodien jums pagatavošu pamatēdienu Skills Latvija. Sākam ar to, ka nomazgājam kārtīgi zivi, novietojam uz zivu dēlīti, notīram zvīņas, nepielotojam pārāk daudz spēka. Pēc tam veicam iegriezumu pie žaunām, apgriežam otrādāk zivi un gar mugurkaulu griežam, nepielotojam pārāk lielu spēku, bet ļaujam nazim strādāt pašam. Izmantojam speciālu filēšanai nazi un smuki griežam gar mugurkaulu. Šeit var redzēt skaistu filēju izfilētu, un šeit ir karkas. Pēc tam mēs ņemam un izfilējam otro pusi, smuki, lai nebūtu palikusi daudz gaļa. Pēc tam asaks var izmantot zupas taisīšanai, buljonam. Un jā. Izraujam ārā asakas. Un atdalām filē no ādas. Mēģinām dabūt iespējams vairāku filei no ādas, jo kad fritēsim ādu, gaļa nedrīkst būt pie ādas. Pēc tam notīrīsim vairāk arī filei no ādas, lai viņa būtu tīra. Sagriežam gaļas gabalus gabalos, liekam sāls ūdenī 10 minūtēm un pēc tam tinam ruletē. Pievienojam garšvielas, zivu garšvielas, piparus, lai būtu garš mūsu ruletē. Liekam uz tvaiku uz 15 minūtēm. Šeit mēs veicam zivus sagriešanu. Pēc tam mēs viņu fritēsim, bet no sākuma mēs viņu kaltēsim 130 grādos, kādu 10 minūtes. Liekam zemes noslogojumu un liekam kaltēt. Šeit pieliekam garšvielas mūsu lašfilējai un kūpinam. Šeit taisam mūsu rulotē mīklu. Un olas baltumu pievienojam, mūsu olas dzeltenumam ar bieti, citronu un iecelājam. Vissvarīgākais ir iecelāt. Un šeit skaisti izlīdzinām mūsu mīklas izstrādājumu. Un liekam cepties 200 grādiem 14 minūtes. Blanšējam spinātus. Un šeit ir sanācis mums spinātu krēms, kuru liksim ruletē. Tad, kad ir atdzisus mūsu foreles rulete, tinam iekšā mūsu mīklā. Un laikam leduskapī uz kādām 30 minūtēm vismaz. Taisam ravioli mīklu, izveidojam bedrīti izsijātiem miltiem, pievienu olīveļu, garšvielas. Taisam burkānu biezeni un brokoļu biezeni. Šeit mēs taisam ravioli krēmu.
no kūpināta laša, filejas. Blanšējam brokoļus un burkāns. Burkāns blanšējam 3 minūtes un brokoļus 30 sekundes, laikam ledus ūdenī, un pēc tam apcepsim. Šeit mēs taisam holandēs mērci. Pievienojam lenītēm sviestu. Mums ir skaisti viļīgi mērci. Iekšā ir baltvīns, olas dzeltenumu un ūdens un citrons. Rulējam mūsu ravioli mīklu. Un sagriežam precīzi mūsu porcijām. Pildām iekšā ravioli ar lašu krēmu. Apsmērējam maliņas ar ūdeni. Ūdens strādā kā līme, daudz vieglāk ir aiztaisīt. Pēc tam, kad liekam otro kārtu virsū, mēģinam izspiest ārā visas gaisa burbulīšus. Un tā, lai arī nātaisās vaļā vārot. Bet tā kā es pēc tam ar figūru nedz griež maliņas nost, nevar atlikt. Griežam mūsu ruleti un liksim uz 180 grādiem uz 5 minūtēm cepešu krāsnī. Cepjam mūsu brokuļus un burkānus sviestā. Vāram mūsu ravioli sāls ūdenī. Šeit ir mūsu skaistā mērce. Dekorējam. Šeit mēs liekam burkānu biezeni. Brokoļu biezeni. Galvenais pasniedzot ir pasniegt uz 45 grādiem uzkarsētu šķīvi, lai ēdiens būtu pasniegšanas laikā silts, lai nebūtu atdzisis. Noformējam ar mūsu dārziņiem apceptiem un fritēt zivu ādu. Šeit esam jums pagatavojis Skills Latvija pamatēdienu. Lai labi garšo!